mums labpatīk tā vismaz stereotips tāds noteikti ir, kā Latvija un Lietuva tie tuvākie brāļi valodziņā, tas tā noteikti arī ir, lai gan esmu lasījis kaut kur arī tādus pētījumus, ka nekāda tādas īpašas tuvības mums nav. Nu, labi, tas lai paliek zinātnieku ziņā. Bet tā kā mūsu abas valstis ir kaimiņi un arī ļoti intensīvi tirgojās, piemēram, Lietuva ir ārējās tirdzniecības partneru ziņā Latvijā pirmājā vietā kā tirdzniecības partneri. Tad nu parunāsim par Lietuvu arī mēs šovakar studijā vairāk, jo, manuprāt, ne viss šeit ir arī tādā sadzīviskā līmenī kārtībā. Studijā pie mums politologs Kristians Rozenvalds. Labu vakar. Labu vakar. Lietuvas intelektuāļi, kultūras darbinieki ir teikuši, ka, nu, Igaunija, lūk, viņi tā kā stāv savrup no Baltijas valstīm. Viņi tā kā vairāk skatās uz Skandināviju. Nu, tad no mums tā kā tādiem brāļiem, lietuviešiem un latviešiem, būtu tā kā vairāk jāturās kopā, bet tas tā nenotiek. To mēs labi zinām, jo es jau arī iesakot raidījumu šo te sižetu teicu, ka mums tāds sīks, nu kāpēc sīks, kā kurš to ņem, kašķi notiek. Kas notiek? Kāpēc mēs nevaram atrast kopīgu valodu tik vienkārši? Es domāju, ka lietuvieši iespējams var atrast labāk. Šobrīd mums ir jābūt tiem, kas ņem uz sevi iniciatīvu. Bet no Latvijas puses, diemžēl, tāda īpaša baltu dienas kārtība nemaz neveidojas. Ko nozīmē ņemt iniciatīvu? Nu, kas būtu tāpēc, jādara? Vai tad ir kaut kādas milzīgas neatrisināmas problēmas, kas mums tagad būtu jāsāk un jālauž? Globālajā politikā tiek risināti tie jautājumi, kas parādās dienas kārtībā. Nu, tad viņus kāds ieliek, nu, notikumi paši tā savierto kopā. Ja mēs neizveidojam dienas kārtību, kurā mēs iekļaujam baltu jautājumu kā primāru, nu, tā skaitā vienkārši iekļaujam. Tas nozīmē to, ka mēs veidojam, kaut vai mēs runājam par televīziju, par radio, par mēdījiem un tomlīdzīgi. Tas, ko mēs ar tevi pirms tam diskusējām, kāpēc es tu tajien atnācu, nu, tāpēc, ka principā Latvijā lielos vilcienos nav neviens eksperts Lietuvas jautājumos. Nu jā, mēs arī tevi aicinājām, tāpēc, ka tu vairāk, totiši arī Lietuvas valsts ordenis ir piešķirts, ne jau par velti noteikti. Ja? Tas, kur es varu palīdzēt, ja pateikt, ir tas, ka es drusku sekoju Lietuvai, jo man interesē Lietuvas daži veiksmi stāsti. Tas ir profesionāli, jā, žurnālists interesē, kādu politologu tas interesē, nu kādu ekonomistu varbūt tas interesē, bet es runāju par tādu, kā lai saka, nu par masu tādu lietu, nu mums nav šīs it kā, mēs sakam, mēs esam brāļi, bet man šķiet, ka tā ir tāda spēlēšanās ar vārdiem. Mēs tāpat tā sakam gan par viņiem zirga galvu, un viņi saka mums zirga galvas, nu, tas ir mazie joki, bet nu, mazie joki, problēma bet, ir tieši tā, ko tu uzstādīji, ka mēs, kas būtu ļoti labi pacelt šo jautājumu tieši vizītes laikā, ka mums dienas kārtībā šie jautājumi nav. Mums neinteresē, kas notiek Lietuvā īstenībā. Kam būtu jāizvirza šī dienas kārtība? Kurš tad ir elitē, tas, no kā tu sagaidīji? Tas, ka elitē, tas, ka tā piņies, nezinu. Tad, kad ir jautājums par to pašu Baltijas kaut vai vienotību, ja mēs runājam par plašāku kontekstu, kas pat ir vēl virs Baltijas, jo, principā, pirmā identitāte būtu jābūt Baltu identitātei, ja mēs runājam par latviešiem. Tas, kur es savulaik... Baltu identitātei? Jā, tas ir lietuviešu un latviešu domā. Tas, ko es savulaik uztaisīju, piņies, tajā pašos Delfos vieno replikām ar tādu, kā vienmēr, provokatīvu, ka iespējams mums pat būtu jāmācās lietuviešu lietuviešiem latviešu, jo šīs divas, tikai šiem diviem esot kopā, mēs varam kopā neizmirt. Jo tas, principā, vispār cilvēki dažkārt saka, cilvēki ekonomi saka, ka ir jābūt 5 miljoniem, lai tur būtu pašpietiekama ekonomika. Kopā mēs esam, atsevišķi mēs neesam. Un, ja mēs tur neturēsimies kopā, ja nebūs, nezinu, mēs neinteresēsim par to, kas notiek pie viņiem, nebūs mūsu Latvijas televīzijā, es nevienu par televīziju, televīzijām, mēdījiem kopumā. Mēdī telpē, tu domā, mēdī telpē kopumā, mums nav pat korespondenti. Nu tā, paņemam. Šī ideja, ko tu tagad saki, nu nav varbūt tik jauna, nu latvieši varbūt mēdīja vai vienalga kādā vidē, jā, bet lietuviešu filozofs Arvīds Jozaitis ir teicis, ka būtu nepieciešama Latvijas un Lietuvas konfederācija. Viņš pat, nu, izvirza tādu hipotēzi, kas ir ārkārtīgi drosmīga, ka varbūt ieviest arī kopīgu valūtu, kas varētu, nu viņš teica, balts varētu nosaukt to. Bet mēs visi, gan Lietuva, gan Latvija virzamies uz eiro. Tas ir tikpat kā nereāli. Tur bija viens no stāstiem, kas ir, tas ir drusku eiro integrācija, ir pamainījusi arī dzene attiecības starp Latviju un Lietuvu. Jo es atceros tās diskusijas, kas ir bijušas arī ar prezidentiem iepriekš, ka kāda ir jēga šobrīd mums atsevišķi bloķēties par kaut ko kopā, ja mēs esam tad kopīgajā jaunajā telpā, tur caur to eiro Eiropas
struktūru risināsim iekšējās divpusējās attiecības. Kas varbūt... nav pareizi, manuprāt. Un varbūt arī bišķi, ka mums ir problēma ar Latviju un Lietuvu, tāpēc, ka mums ir tāda drusku tāda kompleksainība. Ja mēs būsim pārāk identificēsimies ar tiem lietuviešiem, tad igauņi tāpatās uz mums var bišķi tā kā vairāk apvainoties, un igauņi tāpatās ir kopā ar somiem, kopā ar ziemeļvalstīm, un viņiem tāpatās tā identitāte uz to pusi ir. Tā ir tā lieta, ko es gribēju tagad tev vaicāt. Sauksim tās par nacionālajām īpatnībām. Ja? Man jau nu šķiet, ka mēs atceramies, nu daļa varbūt vecākas paaudzes cilvēki atceras to, ka 30. Pagājušā gadsimta 30. Gados Lietuvā valdīja tur, nu kā tā valsts tur bija nabadzība, viņi nāca uz Latviju meklēt darbu, tad, bet lietuviešiem tomēr arī pašlepnums viņiem taču kāda valsts bija savā laikā, jā, līdz pat Melnajai jūrai. Mēs raugamies uz viņiem kā uz tādiem leišu nabagiem, piedodiet par izteicienu, tāds viņš arī dzirdēts, lietuvieši saka, nē, mēs esam lepni un varani kunigaišu tauta, un viss, un mēs it kā esam brāļi, bet nevaram saprasties. Pirmkārt, latviešiem šobrīd, tā skatā man, un es mēģinu sevī to jau, nu, tas varbūt skanēs ļoti nepatīkam daudziem, mums jāatzīst, ka mēs esam mazāk ekonomika. Mēs esam uz pusotru reizi mazāk. Bet es tev, labi, bet tikas, nu, labi, pabeidz domu, es gribētu kaut ko vēl, es tev laikam norādīju. Mums jāpierod pie tā, bet tas, tā problēma ir tā, ka tas, ko pareizi saka, mēs zinām ar kompleksaini vērtējam lietuviešu, kā tādus gan izvērto mērau, kas bija pirms tā kara. Ja, tad, kad tā valsts bija arī, dzinu, uz pusim, nē, bet nu, tur mazāk. Lietas, jā, par poļietām vēl parunāsim. Jā, bet... Starp citu, es paskatījos, tu saki Lietuvas ekonomika. Lūk, bet tur tas dzīves līmenis, ja mēs tā sakam, nu, vai teiksim tā, cipari, ko runā. Jā, Latvijā, pieņemarām vidējā, nu, algi ir kaut kādi 200 latu apmēram. Ja vismaz eiro štāta data. Lietuvā šis rādītājs ir 163 latvēs pārvērš tagad to visu Latvijas. Mēs it kā algu ziņā arī esam apsteiguši Lietuvu. Pensijas ir Lietuvā šobrīd krīzes dēļ, viņi tur pazeminājuši viszemākās Eiropas Savienībā. Latvijā vidējā pensija ir lielāka nekā Lietuvā, un tā ir Lietuvā 156 lati. Nu, tad kā mēs runājam? Ekonomika lielāka valsts, lielāka ekonomika, bet viņiem it kā formāli ir sliktāk. Es pateikšu vienu citu stāstu. Lai gan viņus novērtē labāk. Vienu citu stāstu, ka... ko es arī dzinu mēģinu izvilkt ārā un lietuviešiem, ir, ka iespējams, nu, ticamība ir šiem eiros datiem, ticam. Tad, nu, piņasim 200 lati, 160, nu, viskārtībā. Runa par to, cik daudziem cilvēkiem, bet tā mana, kas ir galvenais, ko es izvelku ārā, ir pašpietiekamība. Lietuviešiem ir šis te vairāk cilvēks tādā laukos. Viņiem joprojām laukos ir cilvēki, kas ikdienā ar zirgiem braukā vadās. Bet daudz ir aizbraukuši, viņiem tā arī liela problēma. Vēlreiz, viņiem ir aizbraukuši visdrīzāk pusotreiz vairāk pēc skaitļiem nekā mums, tāpēc, ka viņi ir pusotreiz vairāk. Bet tā ideja ir par to, ka tie, kas ir palikuši, ot, pabraukā pa tiem laukiem, te pat blakus, pat, paš nezinu, tur Pasvalīja biržos, tur nav jātālu jābrauc. Iebrauc tur iekšā un tu ieraugi, ka cilvēki ar to pašu vēlreiz, ar to pašu zirgu joprojām vadā pienu, kas pie mums vispār gan izveida, nu, ir jau nu, relikvija. Tu piemērētos... Kāpēc tu sagrīt, bet viņiem pašpiet... Varbūt tas ir katoliskās morāles dēļ, bet viņiem pašpietiekamība un tāda mierīguma sajūta, ka tev nevajag obligāt uzreiz 2000 latu salgu, tur vēl visus tos pārējos milzīgās prasības, lēni, mierīgi, tā solīta pa solītiem uz priekšu. Tu esi, zin, ka iedziļinājies, runājies arī ar Lietuvas vēstnieku Latvijā šeit. Lietuvā šī problēma ar poļiem viņiem diezgan liela ir, un nu, iekšēji tā ir tāda Lietuvas problēma, bet viņu starptautiski, nu kā mēs esam Eiropas Savienības valsts, Lietuva, Polija, Latvija. Kas tur notiek īsti, vai tur šis konflikts nedraud arī nu, kaut kādā veidā pāriet, nevar būt karstā fāzē, bet nu, vai tas netraucē valstu attīstībai? Viņš šobrīd traucē, un šobrīd, manuprāt, un es piekrītu tiem Lietuvas politiķiem, un arī ne tikai Lietuvas, arī Polijas, kas zinām ārā šo visu sasaist ar Smoļensku, kāpēc? Tāpēc, ka ir jā... Kā sakās Lietuvā jā Smoļensku? Un tagad es tev to paskaidrošu, ja? Tad Smoļenskā gāja bojā neviena 90 cilvēki, bet principā visa tā brīža elita. Sabiedrības elita. Elita atšķirās no pārējiem ar to, ka viņi uzņemās zinām atbildību arī kaut kādos ilgtermiņa soļos. Tad kas notikās? Ka Varšava nevienu brīdi nav bijusi īpaši apmierināta ar daudziem jautājumiem, kā Lietuvā savukās poļiem. Jo vēl ir vairāk iekšpolitiski tā, nu, jaunajos apstākļos viņi visu laiku tur, tā teikt, tiek uzjundīti. Tur daudz min līdzības ar latviešu krievi, Latvijā krievi. Nu, varētu tā, jā, figurā. Tā atšķirība bija tā, ka tā brīža
politiskā elite Varšavā, viņi saprata, ka nav jēgu šo jautājumu kacināt. Mūsu uzdevums ir lēnītēm, solīti pa solītiem, pieredināt cilvēkus, un viņi lietuviešu lēnām jau arī, tā teikt, to integrēja to procesu. Un respektīvi nomainījās tagad elite, un viņi savādāk. Tiem savukārt, viņi sāk uzdot to jautājumu, nepārdot tā sāk. Kāpēc jums tur vēl joprojām ir tas šeilds? Kāpēc nav tas noticies un tā? Un, protams, ka lietuvieši, kas arī vēl nav izārstējušies pilnībā no tiem kompleksiem, kas ir pēcpadomi, un tāpat kā līdzīgi kā mums attiecībā pret krieviem, viņi, ja jūs mums uzjundēt to, jo apsies vēlreiz, ja nebūtu bijis Latvijā referendums, arī īstenībā iespējams dažos jautājumos jautājumi būtu mierīgāk solīt pa solim, bet tad bija, kad uzjūnu to jautājumu, ļoti līdzīgi tas notiek tur. Ja. Kaut tie problēmas ir tieši tās pašas, arī zin, tās pašas skolas, apmācība lietuviešu valodā, tās pašas jautājumi, kas varbūt pat mums pat nav tik aktuāli. Viņiem izrādās, ka lietuvieši, nu es izrādās, mēs zinām, ka lietuviešiem nav dubult V pasē. Bet savukārt pusi mums poļu, arī, ja. Pusē poļu uzvārds ir ar dubult V. Viņiem poļiem tur ir jautājums, kāpēc mums nevar nosaukt par tur V. Tas ir tikai tās latviešu problēmas. Tās ir, jā, tā, mēs esam par tām stāstījuši arī raidījumā, un gan jau viņi tās risinās. Bet rezumējot, tad mums pie kā mēs esam nonākuši? Pie tā, ka mēs tomēr varētu būt arī daudz ciešākas partneru valstis, varētu būt tiešām kā brāļi. Mēs kā nu, lietuvieši un latvieši vairāk brāļi, bet ir vajadzīgs, kā tu teici, tad kaut kāds nu, šī jautājuma dienas kārtības uzstādījums no latviešu intelektuāļa elites. Tas ir nu viens puses. Mums puses, ko es tev gribēju pateikt? Vērsīsimies pie elites, lai tad viņi to dara, jā. Ko es tev gribēju pateikt, kad es gatavojos? Bet pavisam īsti, mums nav vairs daudz laika. Ko es gribēju pateikt, ka... Man Lietuvā, ko es vairāk gribu, ko es saskatu un ko nu, mums no viņiem vajag pārņemt, tas ir valstiskums. Un visas šīs tradīcijas ar valsti saistītās. Ok, jā, piekrīt, tas ir varbūt mīts par mīndaugu, nevis mīts, bet tāda teika, ko viņi paši sevi ieliek galvās par mīndaugu, bet no otras puses arī tie jautājumi. Ir, jā. Jā, bet tie jautājumi, kas te parādās par to, ko tu iepriekš anonsēji, ka mums ir problēmas ar visagīnu, mums ir problēmas ar gāzi un pārējā. Arī pat mažēķiem te skatā. Viņiem ir valsts vīri, kas viņus risina, mums īstenībā nav... Bet tas ir simptomātiski, jo pirms nedēļas, kad bija Guntars Godiņš, viņš arī teica par igauņiem, viņiem arī šis valstiskums ir daudz lielāks. Tieši tā, mums lietuviešiem nav, arī tā ir mūsu lielā problēma. Ar to mums gan, diemžēl, šovakar ir jābeidz saruna ar politologu Kristianu Rozenvalu.